Re, viss ēters ir te! Kā padarīt drošāku ceļu no slimnīcas līdz mājām? Šis jautājums atkal aktualizēts pēc notikušā gadamajā, kad bez vēsts pazuda Sirmgalvis, kurš šā gada pirmajā dienā tika izrakstīts no slimnīcas. Vīrietis tika atrasts, taču kā no šādām situācijām izvairīties nākotnē, par to turpin Ģirds Svirbulis. Gandrīz 90 gadus vecais Pāvels Grečins Stradiņa slimnīcā ieradās 1. Janvāra priekšpusdienā. Saņēmis palīdzību un jau pēc divām stundām ap 12:00 izrakstīts. Taču neviens Sirmgalvim pakaļ nebrauca. Piederīgie viņam, diemžēl, nebija spējīgi šoreiz atbraukt pakaļ. Nekomentēšu kāda iemesla dēļ. Viņam bija apnīcis gaidīt. Konkrēti bija apnīcis gaidīt, kamēr viņam atbrauks pakaļ, viņš palūdz. Mums, ka viņš pats aizbrauks uz māju. Grečina kungs bijis pie pilnas saprašanas un spējīgs patstāvīgi pārvietoties, tādēļ ārsti viņam ļāvuši doties. Taču dzīves vietā viņš neatgriezās. Tikai nākamās dienas vakarpusē tuvinieki vērsās policijā. Šoreiz viss atrisinājies veiksmīgi. Dažu stundu laikā Grečina kungs atrasts sveiks un vesels, bet vairāki līdzīgi gadiem beigušies letāli. Skaļākais bija 2012. Gadā, kad tās pašas Stradiņa slimnīcas teritorijā tika atrasts nu pat no ārstniecības iestādes izrakstītā fotogrāfa Valda Lavrinoviča līķis. Līdzīgi gadiem pieredzēt arī citās slimnīcās. Tādēļ Rīgas doma visās galvaspilsētas slimnīcās nodrošina sociālā darbinieka pakalpojumus. Ir sociālai darbinieki, kuri, uzzinot, ka šāda problēma varētu pastāvēt, tad viņiem ir iespēja gan piešķirt šo vienreizējo transportu pabalstu, palīdzību transportu pakalpojumu, gan arī, piemēram, jau noorganizēt aprūpes mājās pakalpojumu, jo tam cilvēkam nonākot mājās ir, teiksim, nepieciešama kāda palīdzība. Pagājušā gada 11 mēnešos iespēja no slimnīcas nokļūt mājās ar pašvaldības palīdzību izmantojuši 1483 rīdzinieku. Ja palīdzība nepieciešama citu novadu iedzīvotājiem, slimnīcas sociālais darbinieks informē attiecīgo pašvaldību, kas iespēja robežās organizēt transportu. Ārstiem esot skaidrs vadlīnijas, kādos gadījumos piesaistīt sociālo darbinieku. Taču problēma tāda, ka sociālie darbinieki slimnīcās pieejami tikai darba dienās, kaut gan pacienti tiek izrakstīti arī brīvdienās un svētku dienās. Mediķi atzīst, ir reizes, kad vientuļus, trūcīgus pacientus stacionārā patur ilgāk. Nevis tādēļ, ka tas būtu nepieciešams ārstēšanai, bet gan tādēļ, ka sociālā darbinieka nav pie rokas un ārstiem ir bažas, vai pacients saviem spēkiem nokļūs mājās. Gadījumus, kad sociālais dienas nav pieejams, ja sevišķi, ja mēs runājam par svētku dienam, tad tādu pacientu bieži vien atrodas pie mums uzņemšanas nodeļā pat līdz 3 diennaktim. Rīgas doma šobrīd nevarot atļauties nodrošināt sociālo darbinieku klātbūtni un palīdzību 24 stundas diennaktī, taču kopā ar slimnīcām meklēšot citus risinājumus. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.